Pils galvē jau par gaidāmo laiku. Vislabāk. Ziņās. Arī šodien Latvijā spoži spīdēja saule, diena bija sausa un gaisa iesila līdz plus 17, plus 23 grādiem, bet krietni vēsāks bija Kolkas pusē, kur termometrs tabiņš nepārsniedz plus 11 grādu atzīmi. Bet noaplūkosim, kāda laikapstākļa tad ir citviet Eiropā un cik silts ir Eiropas lielākajās pilsētās. Atēnās rīt laiks būs saulains un tur gaisa temperatūra sasniegs plus 24 grādus, bet Romā vairāk līs, arī mākoņu debesīs būs vairāk un gaisa temperatūra svārstīsies ap plus 17 grādiem. Gana daudz mākoņu arī Madridē un Lisabonā, tur temperatūra ap plus 18, plus 20 grādiem. Lietains laiks Dublinā, Londonā, tur ap plus 11, plus 14 grādiem, nedaudz siltāks Eiropas centrālajā daļā, bet arī Eiropas ziemeļos gaisa temperatūra vietām ap plus 19 grādiem. Un anticiklona ietekmē arī laikapstākļi tiks ietekmēti turpmākajās dienās pie mums Latvijā, līdz ar to laiks būs sauss un arī silts. Šajā naktī gaisa temperatūra pazemināsies no plus 10 grādiem jūras piekrastē līdz plus 2 grādiem valsts galējos austrumos. Mākoņu debesīs būs pavisam maz un arī lietu tie nenesīs. Dienās spoži spīdēs saule, mākoņu būs maz arī dienas gaitā, putīs lēns līdz mērens vējš, un tā kā tas putīs no ziemeļa austrumiem, tad Kolkas pusē līča piekristē gaisa temperatūra būs krietni zemāka kā pārējā valstī. Tur vienā plus 10, plus 15 grādiem, bet citviet plus 17, plus 23 grādi. Rīgā nakts un diena aizritēs ar sausu laiku, mākoņu būs maz un naktī gaisa sadzisīs līdz plus 8, plus 10 grādiem, bet arī dienā iesils līdz plus 20, 21 grādam. Arī sestdiena Latvijā aizritēs ar sausu laiku un lēnu vēju, naktī plus 3, plus 8 grādi, bet dienā plus 10, plus 22 grādi. Savukārt svētdienu vietām jau sagaidīsim lietu, naktī plus 5, plus 10 grādi, bet dienā plus 9, plus 18 grādi. Un arī brīvdienās vēsāks laiks ir gaidāms piekrastē. Bet jebkurā gadījumā gaisam iesilstot, iesilst arī ūdens un no Rīgas par hidroloģisko situāciju. Baltijas jūrā ūdens temperatūra plus 11, plus 16 grādi, Rīgas līcī plus 5, plus 12 grādi, bet Latvijas upēs un ezeros ūdens temperatūra ir plus 9, plus 15 grādi. Šobrīd laika ziņās tas viss, palieciet kopā ar Latvijas televīziju. No sirds novēlu, lai mēs visi būtu iejūtīgāki, saprotošāki, un patiesībā tu sirds lielākais spēks. Mīļā Latvija, paldies, ka es varēju īstenoties!